Re, viss ēters ir te! Šķiet, mēs esam kļuvuši prātīgāki svinētāji, saka mediķi, ugunsdzēsēji un policisti, jo dažādu nelaimes gadījumu skaits pēdējos gados samazinās. Taču šogad garajās brīvdienās vēlme svinēt un no sirds atpūsties, kādā brīdī var likt aizmirst piesardzību un zaudēt mēri izjūtu. Kā parūpēties, lai Jāņu svinēšana neizvērstos par nepatīkamu notikumu, stāsta Madara Līcīte. Šogad jau pavisam drīz gaidāmas 4 brīvas dienas un arī laika apstākļi solās būt visai tveicīgi. Tāpēc glābēji aicina būt apdomīgiem un domāt par savu un apkārtējo drošību un rīkoties uzmanīgi, kurot Jāņu ugunskuru. Mūsu ierosinājums, protams, vienmēr ir tātad, ja mēs lietojam šo te atklātu uguni, nu, vismaz tātad 1,5 metri no degspējīgiem priekšmetiem, lai nebūtu nekas tuvāk. Skatāmies arī vēja virzienu, tātad, ja, lai šis te vēja virziens nebūtu uz māju vai kādu ēku, respektīvi, lai šīs te dzirksteles no šīm te ugunskura vai grila nenonāktu uz ēku un tad no tā sāktos arī ugunsgrēks. Svarīgi pirms došanās ūdenī nelietot alkoholu, nepeldēties ūdens tiltnēs, kur tas ir aizliegts. Ūdenskrautuvēs neliekt no tramplīna, bet, ja esat sakārsuši saulē, ūdenī jāiet pamazām. Un, protams, ieteicams doties peldēties kopā ar kādu. Un, diemžēl arī Jāņi rāda to, ka nevienmēr blakus ir adekvāti cilvēki, kas spēj sniegt pirmo palīdzību, jo arī citi ir lietojuši alkoholiskos dzērienus bieži vien, atjēdzās par to, ka cilvēks ir aizgājis peldēties tikai pēc laba laika, un tad, diemžēl, mēs varam tikai savu glābējus. Par drošību jāatceras arī sēžoties pie svētku galda. Aizrīšanās ar maltīti var apdraudēt dzīvību. Lūdzu, nemiksējam šāšliku ēšanu ar dziedāšanu, smiešanos un izklaidēm. Pādam maltīti, tad dodamies dziedāt pie ugunskura, nedaram to visu reizē. Šogad Jāņu bērniem svētku svinēšana būs bez epidemioloģiskajiem ierobežojumiem, kādi tie bija aizvadītajos gados, tad glābēji aicina cilvēks būt sevišķi uzmanīgiem un pieskatīt arī citus svētku svinētājus. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.